Re, viss ēters ir te! Pat tik vienkārša lieta, kā neliels veikals, var kļūt par lielu notikumu. Gandrīz gadu Aizkrauklas novada sunākstes iedzīvotājiem pēc pārtikas un pirmās nepieciešamības precēm nācās mērot gandrīz 20 km uz apkārtējām apdzīvotām vietām. Pēc 9 mēnešu pārtraukuma sunākstē atkal ir pārtikas veikals, kur izveidojas kāda uzņēmīga vietējā ģimene. Sunākstes veikals ar nosaukumu Veicis atklāts lustīgi. Par mūziku un dejām rūpējās izrādes skrodradienas Silmačos tēls Ābrams. Laba veikala, laba Andele! Pēc dažām minūtēm iesim iekšā visoreiz nopirkt, apskatīt, aptaustīt. Uz veikala atvēršanu pulcējās daudzi vietējie iedzīvotāji, kuriem tas ir liels notikums, jo pirmās nepieciešamības preces atkal varēs iegādāties uz vietas. Iepriekš ciematā darbojās LV, bet februāra beigās to aizvēra, jo bija nerentabls. Iedzīvotājiem nācās iztikt ar autoveikala pakalpojumiem vai doties iepirkties citviet. Tagad redzams ir, to var paņemt, šito var paņemt, bet autoveikala tur jau tā. Nu, ir, bet nu, ne tik labi, kā veikala. Līdz šim bija ļoti grūti. Vajadzēja braukt, meklēt vai no Zviesīti tuvāko veikalu, vai nu, reizi nedēļā braucām uz pilsētu iepirkties. Nu, tagad ir ļoti skaisti. Lai ciematā atkal būtu veikals, drosmīgu soli uzņēmās vietējā iedzīvotāja Laima Jaškova, kurai jau ir pieredze darbā tirdzniecības nozarē. Nespējot palikt malā, viņa iegādājās veikala ēku, ko īpašnieks bija izsludinājis pārdošanā, veica telpu remontu un izveidoja uzņēmumu. Vienu dienu pamodos, un ja nevienam, tad es, kas tad cits, ja ne es? Tā kaut kā. Jā, un sāku darīt. Darbā pieņemta viena pārdevēja, bet pārsvarā veikalā strādās Laima un viņas ģimene. Visiem bērniem ir sava nodarbošanās, bet tad, kad ir mājās, tad atskrien un palīdz. Un viena no meitām būs pie kases, kā saka veikalā, ik pa laikam parādīsies. Bet vienam cilvēkam pagastā es jau esi iedevusi darbiņu. Uzņēmīgiem cilvēkiem urā, un tas ļoti jauka savējie vietējie to dara un atver. Un ceram, ka mums nebūs viņiem jāizver mūsu veikals, lai vismaz pēc maizes piena atnāktu, jo aizskiet šos gabalus. Piedodiet, arī vecie cilvēki nevar, mēs jaunie vēl aizbrauksim. Sunākstei tuvākās pilsētas ir Viesīte, Jēkabpils un Aizkraukla. Turklāt daudzi kilometri jāmēro pa sliktas kvalitātes ceļiem. Tādēļ problēmas var sagādāt preču piegādes. Daudzos lauku ciematos tirdzniecības vietām ir grūti izdzīvot, arī iedzīvotāju zemās pirktspējas dēļ. Tomēr tas nebaida jauno veikala īpašnieci. Uz šodien jau ir piegādes problēmiņa, ja? Bet es skatos pozitīvi, jo firmas pašas arī, nu, kā uzzināja, ka šeit būs veikals, atsaucās un paši meklēja. Mēs par to nedomājam, ka būs grūti, ko mēs domājam, ka viss būs ļoti, ļoti labi. Pakāpeniski veikalā tiks papildināts preču sortiments, tāpat īpašnieki vēros cilvēku iepirkšanās paradumus un pielāgos tiem savu darba laiku. Sandra Paegļkāne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.